Ķibeles, neražas un problēmas ļāva vēlreiz saulītē atgriezties vecajiem padomju ražojumiem. Škoda Vagonka atzīst, ka vilcieniem Latvijā bija lielākas problēmas nekā citās valstīs, bet uzņēmums gan uz sevi ar pirkstiem nerāda. Bijuši nepārvarami apstākļi. Šāda atruna esot arī līgumā. Visu sarežģīja pandēmija un Krievijas iebrukums Ukrainā, bet vēlāk nedienas radījusi steiga mēģinājumā satiksmē palaist visus piegādātos vilcienus reizē. We had no chance in Latvia to try. Mums nebija nekādu iespēju Latvijā pārbaudīt darbību ar pasažieriem, kas ir ierasti citās valstīs. Dažas problēmas atklājās tikai ar pasažieriem, piemēram, noskalojot tualeti 1000 reižu vai pakāpienam, kuram jākustas 2000 reižu. Pēc pāris dienām reālā izmantošanā bija jāpieregulē dažādas lietas vilcienam. Es nevarētu teikt, ka ir kaut kas ļoti atšķirīgs starp vilcieniem vai vietējo infrastruktūru salīdzinot ar citām Eiropas Savienības valstīm. Izmantošanas sākums nebija soli pa solim, kā bija atrunāts līgumā, bet nepārvaroma apstākļu dēļ tika palaists liels vilcienu skaits reizē. Visu atbildību par ķibelēm gan nesteidz uzņemties arī pasažieru vilciens. Sodi par kavētām piegādēm esot aprēķināti, un ražotājs arī sodīts par katru dienu, kuru vilciena bojājumu dēļ tas nespēja braukt. Par tiem kavējumiem, jā, tie sodi ir aprēķināti. Mēs faktiski mums diskusijas ar Škodu notiek, kuri, cik vēl tur ir pēdējā, nu, tā teikt, jāvienojas, kur tad ir, kura bijusi vai nu mūsu atbildība vai ir viņa atbildība, jo tur ne tikai ir sodi, bet arī tiešās izmaksas. Un es domāju, ka tur droši vien, ka būs 100 tūkstošos, bet cipars es precīzāk negribētu. Nu, lai bet tas ir mēram 100. Jā. Ražotājs gan mierina, ka soda naudas apmaksāšot, bet tikai pamatotās, atkārtot pieminot atrunu līgumā par nepārvaramiem apstākļiem. Tagad mēs par to runājam ar juristiem un konfidenciālā diskusijā ar pasūtītāju. Cerams, ka šo tēmu drīz varēsim slēgt un sodus, kurus paredz mūsu līgums, izrunāsim tos ciparus ar pasūtītāju un maksāsim, kā paredzēts līgumā. Tagad gan iesaistītie raizējas nevis par sodiem, bet par to, lai tie nebūtu jāpalielina. Ražotājs norāda, ka testi pirms nodošanas ir plašāki un pasažieru vilciens pauš, ka bez papildu pārbaudēm pēc vilcienu saņemšanas nevienam satiksmē piedalīties neļaus. Šonedēļ plānots, ka pasažierus pārvadās 14 vilcieni un nākamnedēļ 16. Vēl 8 atrodas Latvijā, bet Škoda tos vēl nav nodevusi pasažieru vilcienam. Abas puses apņēmušās visus iegādātos 32 vilcienus piegādāt un iekļaut vilcienu kustībā līdz gada beigām. Dāvids Frenefelds, Alvis Peršvits un Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.